Ik gadu lauksaimnieki tiekas gada noslēguma pasākumā, lai kopīgi atskatītos uz paveikto, novērtētu panākumus un iedvesmotos jauniem darbiem. Es lepojos ar to, ka mūsu novadā ir tik daudz prasmīgu lauku ļaužu, kuri godprātīgi un ar lielu atdevi dara ikdienas darbu, vairo mūsu novada un valsts stiprumu un dod ticību un cerību drošai, uzsver vārdiņu drošai un laimīgai nākotnē. Piektdienas vakarā Talsu Rojas Dundagas novada lauksaimnieki tikās godināšanas un pelnītas atpūtas pasākumā. Informatīvs atskats par aizvadīto gadu, pateicības un uzslavas vārdi. Tie visi izskanēja Talsu tautasnama zālē. Pasākumu atklāja lauka atbalsta dienesta pārvaldes vadītājs Jūzefas Kļavas svētku runa par paveiktajiem darbiem un nākotnes plāniem. Būtībā 2015. Gada mūsu darbības moto šogad būs informēts klients. Rezultātā esam saplānojuši vērīgas mācības šī gada pavasarī no 15. Marta līdz 10. Aprīlī. Gan par jauno lauku attīstības programmu, gan par jauno platību maksājumu schēmu un par tiem jauninājumiem, kas gaidām arī zivsaimniecības programmās. Es aicinātu visus būt aktīviem un informētiem, lai maksimāli pilnā apjomā jūs varētu saņemt to atbalstu, kas jums ir paredzēts. Paldies jums par jūsu neatlaidīgo un sūro darbu. Un šovakar vēlētu, lai svētīts šis vakars ar baltu kreklu mugurā, ar godam padarītiem darbiem un dižiem plāniem jaunajam darba cēlienam. Paldies! Pasākuma galvenajā oficiālajā daļā tika pasniegtas pateicības un atzīnības raksti. Ar Talsu novada domas atzinības rakstu apbalvoja zemnieku saimniecības 4 īpašnieku Indu Lileju par nozīmīgu ieguldījumu Talsu novada lauksaimniecības nozares attīstībā un zemnieku saimniecības Kalni īpašnieku Oskaru Talbergu par nozīmīgu ieguldījumu Talsu novada lauksaimniecības nozares attīstībā. Ar lauku atbalsta dienesta Ziemeļkurzemes reģionālās lauksaimniecības pārvaldes pateicības rakstu apbalvoja Rojas novada doma domas priekšsēdētāju Evu Kārkliņu par nozīmīgu ieguldījumu Latvijas lauku izaugsmes veicināšanā. Zemnieku saimniecības Sārā īpašnieku Kārli Kalniņu par nozīmīgu ieguldījumu Latvijas lauku izaugsmes veicināšanā. Talsu novada un lauku atbalsta dienas Ziemeļkurzemes reģionālās lauksaimniecības pārvaldes balvas pasniedza Zigmantam Mazūram, Abavas pagasta zemnieku saimniecība Ķauļu īpašniekam par augstiem sasniegumiem graudkopības nozarē Talsu novadā. Mārim un Ingrīdai Frīdenbergiem, Balgales pagasta zemnieku saimniecības Purmaļu īpašniekiem par māju ražošanas attīstību un veiksmīgu piena tirgus problēmu atrisināšanu. Aināram Šimpermanim, Dundagas pagasta zemnieku saimniecības Brauskas īpašniekam par centību un panākumiem lauksaimnieciskās ražošanas attīstībā Dundagas novadā. Gatim Folmanim, Ģipuļu pagasta zemnieku saimniecības Pučkas īpašniekam par mērķtiecīgu Eiropas Savienības atbalsta piesaisti saimniekošanas modernizācijā. Aigaram Okmanim par uzņēmību un labajiem rezultātiem biškopības nozaras izveidošanā Tuļciema pagastā. Vismai Zaigai Grimbergai, Ievas pagasta zemnieku saimniecība Birzes īpašniecei par neatlaidību un aktīvu darbu piensaimniecības nozaras izaugsmē. Indulim un Astrīdē Priedes laipām, Laidzes pagasta Pirziņi saimniekiem par veiksmīgu saimniekošanu piensaimniecības nozarē un darba tikumu ieaudzināšanu bērnos. Aināram Spridzēnam, Sijā Laucienas zemes valdes lūceklim par augstiem rezultātiem bioloģiskajā graudkopībā un veiksmīgu sadarbību ar Laucienas pagasta pārvaldi. Raimondam Blumbacham, Lībagu pagasta zemnieku saimniecības Lakstkalnu īpašniekam par mērķtiecīgu Eiropas Savienības atbalsta piesaisti piensaimniecības nozares modernizācijā. Jānim Šneideram, Lubas pagasta zemnieku saimniecības Ventnieku īpašniekam par augstiem rezultātiem graudkopības nozarē Lubas pagastā. Agnesai Celovai, Sijā Dižglābas valdes locekle par enerģisku un rezultatīvu darbu saimniecības paplašināšanā Rojas novadā. Arnim Levaldam, kooperatīvas sabiedrības Strazde valdes loceklim par izturību un augstiem rezultātiem graudkopības nozarēm. Intai Bagdonai, Ārlavas pagastes Sijā Gals valdes loceklē par augstiem rezultātiem piensaimniecībā un graudkopībā. Vijai Druviņai, Virbu pagasta zemnieku saimniecības Mašķāpuļu īpašniecei par intensīvu un teicam darbu piensaimniecības nozarēm. Ievai Šņepstei, Ziemeļkurzemes lauksaimniecības un lauka attīstības daļas vadītājas vietniecei par rūpīgi ieguldīto darbu Eiropas Savienības atbalsta administrēšanā.
Svētku sveiciens pasākumā teica arī Talsu novada domas priekšsēdētājs Aivars Lacerus, SIA Latvijas lauku konsultāciju centra Talsu konsultāciju biroja vadītājs Alfons Spēks, SEB bankas, Svedbankas un Citadeles pārstāvji. Pēc klātesošo godināšanas vakara turpinājumā koncertu sniedza Talsu putēja orķestrs un deju grupa. Kristīna Frēmene, Krists Rudaks, Talsu televīzija.